Re, viss ēters ir te! Kamēr vieni COVID-19 pandēmijas laikā visu slēdz ciet un norobežojas, tikmēr citi turpina strādāt vai pat izdomā jaunas biznesa idejas. Un pie šiem citiem pieskaitām arī Jānis Hāns un Jānis Vānks, kuri pandēmijas laikā atklājuši autosimulātoru zāli sportam un arī izklaidēji. Tā ir iespējīgi vienam interesantam maksimāli tuvu realitātei sajust, kā tas ir būt par auto sacīkšu braucēju. Un tieši COVID-19 pandēmija abiem uzņēmējiem negaidītā veidā izvērtusies arī par veiksmi, jo visas autosporta klātienes sacensības ir atceltas. Savukārt profesionālie sportisti tieši šobrīd trenējas un sacenšas savā starpā virtuālajā vidē. Plašāk redzēsiet Ulda Bierziņa sižetā. COVID-19 pandēmijas laikā divi draugi, Jānis Vanks un Jānis Hāns, uzsākuši biznesu, piedāvājot interesantiem iespēju izbraukt ar autosimulatoriem. Nepieciešamos 6 simulatorus, kas aprīkot ar īstām sportstūrēm, pedāļiem, ātrumu pārslēgiem, rokas bremzēm un pat sacīkšu autokrāsliem, abi pasūtījuši jau pērnā gada beigās. Šī ir lielākā šāda veida simulatoru zāle Latvijā. Tas viss jau bija pasūtīts, un tad bija tikai jautājums, vai nu to vērt vaļā, vai simulatorus atstāt mājās un pabraukāties pašiem. Nebija īsti tādu atkāpšanās ceļu, mēģināt, nemēģināt un tā tālāk. Nu, mēs noriskējām, atvērām. COVID-19 pandēmija bija lieta, ko decembrī neviens nevarēja ieplānot, bet šajā gadījumā viņiem tas pat negaidīt izvērties par veiksmes stāstu, jo šobrīd kā reiz sacensības dabā nenotiek, bet visi sportisti trenējas un savā starpā sacenšas e-vidē. Ir teikuši autosportisti, tātad pirms starta mandrāža šeit ir. Iekšējais uztraukums šeit ir. Vienīgais, kas šeit pietrūkst, ir baiļu efekts. Tā kā es esmu pats braucējis, tad es saku, ka realitāte ir kaut kur, kur es dzīvē noteikti tā nemēģinātu braukt, bet lai iemācītos braukt precīzi pa trajektoriju no apļa uz apli un nekļūdīties, simulators noteikti ir pareizā lieta. Pat Haralds Šlēgelmilks izbraucis sacīkst ar šādu simulatoru, braucot tieši tādā pašā Lamborghini automašīnā kā dzīvē. Pēc sacīkstēm un precīzāku pedāļu regulējuma šāds esot bijis viņa komentārs. Tā kā mēs ņem uztaisījām to bremšu pedāli stingru, viņš teica, ka tās sajūtas un tas nogurums pēc tiem 10 apļiem esot precīzi tāds pats, kā viņam izkāpjot ārā no pašas automašīnas. Bet braukt jau var ik viens, nav jābūt profesionālam autosportistam. Ātrums būs, stūra drebēs izbrauks no trases, būs avārijas. Salasās kopīgā kompānijā un sacenšas savā starpā. Daudziem kautreiz mūžā ir gribējies izbraukt ar sacīkšu auto pa biķernieku trasi. Tagad tāda iespēja ir. Onlainā var saslēgt visus 6 simulatorus. Uz visiem 6 simulatoriem ir iespēja braukt biķernieku trasi vai jebkuru citu pasaules valsts trasi. Tāpat ar automašīnām var izvēlēties no PSRS laiku automašīnām līdz pat Formulai 1. Pēc katra cilvēka iekārtas tiek dezinficētas. Braucēji viens no otra atrodas 2 metru attālumā. Arī paši cilvēki laicīgi piesakās uz simulatoriem un nāk tikai savā draugu kompānijā. Tādā veidā izvairoties no sastapšanās ar citiem cilvēkiem. Ulds Birziņš, Kristaps Dombrovskis, Latvijas televīzija.